varam rakstīt matrices rangs. Atkārtošanai definīcija no teorētiskā viedokļa, un tad praktiski strādāsim ar matricām pār vairākām kaut kādām četrām sākumā. Tātad pār matricas rangu sauc skaitli, principā tas ir skaitlis, parasti apzīmē ar mazu R. Parasti apzīmē ar mazo R. Ja tātad izpildās divas lietiņas, tātad eksistē vismaz viens ērtās kārtas minors, kura vērtība nav vienāda ar nulli. Tātad, kura vērtība nav vienāda ar nulli. Tātad, kaut kāds ar tās kārtas, tātad R reiz R minors. Ja? R reiz R minors, kura tātad vērtība nav nulle. Un otrkārt, ja mēs ņemtu jebkuru lielāku, ja, jebkuru lielākas kārtas minoram, viņiem visiem būtu jābūt nullē. Ja. Visi augstākas kārtas minori ir vienādi ar nulli. Dažas īpašības atgādināšu īpašības. Pirms ķeramies pie rēķināšanas. Tātad matrices rangs noteikti vienmēr ir pozitīvs vai nulle. Parasti apzīmē rangu. Rangu matricai A kaut kādai. Nu, pieņemsim, ka viņai ir N rindiņas un M kolonas. N reiz M matrica. N reiz M matrica. Tad viņai vienmēr ir pozitīvs vai nulle tas rangs. Un savukārt viņš noteikti ir mazāks vai vienāds par ko? Par ko viņš noteikti nepārsniegs tas rangs? Ko viņš noteikti nepārsniegs? Viņš noteikti nepārsniegs no attiecīgi rindiņu vai kolonu skaitu atkarībā tas, kurš ir mazākais. Tātad minimumu no N un M. Nu, pieņemsim, ja mums ir 3 reiz 4 matrica, jā, tad viņas rangs nevar būt 4. Jā. Viņas rangs maksimālais var būt 3. Jā. Tad maksimums ir minimums no rindas un kolonu skaita. Otrā īpašība, ka rangs matricai ir nulle tikai vienā gadījumā. Ja? Ja pati matrica ir nulles matrica. Ir lielais O, ja, ar ko mēs parasti apzīmējam nulles matricu. Un trešā īpašība, ja determinants tai matricai, kuru mēs aplūkojam, šis ir gadījumā, ja ir kvadrātiska, ja? N reiz N kvadrātiska. Kvadrātiskas matricas gadījumā šis tikai strādās, jo determinants taisnatura veida matricai neeksistē. Ja? Ja determinants nav vienāds ar nulli, tad uzreiz mums rangs būs cik? Tad matricas rangs uzreiz automātiski ir šis N, ja, tieši tas rindas un attiecīgi kolonu skaits. Tad, piemēri, bet principā no praktiskā viedokļa, lai noteikti to matricas rangu, mēs tad principā izmantojam Gausa metodi. Ja. Un skatāmies, cik mums nenulles rindiņas paliek
paliek mūsu matricā. Ja? Nenulis rindiņu skaits īstenībā arī būs tas rangs. Noteikti matricas rangu. Nu, vairāk piemēras, tie četrus ņemsim. Pirmos divus kvadrātu veida un pēc tam vienu taisnstura veida. Tā, sāksim ar matricu A 2x2, lai pavisam triviāli. Minus 7, 3. B matrica 1, 4, 10, 7, 8, 18, 3, 7, 17. Protams, ka viena lieta, ko es varu gribu pieminēt, ka kvadrātisku matricu gadījumā, protams, šī īpašība strādā, bet viņa ir nelīdz galam laba īpašība, jo viņai nav uz otru pusi arī. Nav tad un tikai tad. Tikai tad, ja tas determinants ir nav nula, tad tas rangs ir attiecīgā kārta. Bet, ja pieņemsim, mēs iegūtu, ka tas determinants ir nula, tas mums neko neteiktu par to rangu. Saprotam atšķirību, vai ne? Ka mums tas nedod. Tad, ja mums sanāk, ka determinants nav nula, tad viss kārtībā, piemēram, nu, šajā gadījumā. Nu, pamēģinām, piemēram, šeit determinants A. Šajā gadījumā mums ir mīnus 6, mīnus mīnus būs plus 7, tātad ir 1. Mēs redzam, ka vienanieks nav nula, tad šajā gadījumā mēs uzreiz smuki varam teikt, rangs matricai A ir matricas kārta, kvadrātiskās matricas kārta, kas šeit ir 2. Ja. Bet, ja mums tas determinants nebūtu nula, ja, tad mēs neko nevarētu pateikt. Neko nevarētu pateikt. B matricai. Nedarīsim to, bet ja nemaldos, tad, kas grib var mājas pārbaudīt, bet šajā gadījumā, ja nemaldos determinants tai matricai B, sanāk nula. Ja, ja mēs viņu rēķinātu to determinantu, viņš būtu nula, kas nozīmē, ka mēs nevaram pateikt, ja, vai ir trīs, vai ir divi, vai ir viens. Ja, jebkurš no tiem rangiem var būt. Trīs principā nevar būt, bet mēs nezinām, vai divi, vai viens. Šajā gadījumā ir. Tātad, tas, kas mums jādara, ir jāizmanto Gausa metodīte. Ja? Pie tam, nu šeit ir smuks vieninieks stūrītī, nu speciāli jau izvēlēts tā, lai mazliet vieglāk. Vieninieks stūrītī varam atbrīvoties no tiem septiņnieku un trīnieku. Ja? Tad lietojam Gausa metodi. Kontroldrupse. Kas tad? Jā, jā. Virknes. Determinants ir nulis, rakstīšu, nu, neko nevar pateikt. Tad rēzinam ar mīnus 7, rēzinam ar mīnus 3. Jā, un sumējam attiecīgi otrai, trešai rindai. Un skatāmies, kas veidojas.
Tā 1,40 mums palīgs. Mīnus 7. Mīnus 28 plus 8 būs 20. Un mīnus... Paldies? Mīnus 20, jā. Mīnus 28 plus 8, mīnus 20. Mīnus 30 plus 18, mīnus 12. Un trešā rindiņā 0, protams. Mīnus 12 plus 7, mīnus 5. Nē. Tu līdās, līdās. Mīnus 70 plus 18. Jā, es paņēmu. Mīnus trīnieku. Tā, mīnus 70 plus 18, 52. Mīnus 52. Mīnus 52. Mīnus 12 plus 7, mīnus 5. Mīnus 30 plus 17, mīnus 13. Mīnus 13. Tā. Matrices rangs arī nemainās, ja mēs rindiņas mainam vietām. Jā, es tad mainīšu pirmo rindiņu ar otro vai trešo vietām. Jā, tad 0, mīnus 5, mīnus 13, 0, mīnus 20, mīnus 52. Nu, un 5, mīnus 5 un mīnus 20 var ar 4. Jā, ar mīnus 4 šajā gadījumā pareizināt, lai tiktu vaļā no mīnus 20. Tad mīnus 4 pieskaitot. Trešajai. Mēģinām skatīties, kas tur sanāk. Viens, četri, desmit. Nula, mīnus pieci, mīnus 13. 20 mīnus 20, nula. 52 mīnus 52, nula. Jā, tad principā mums paliek divas nenulas rindiņas. Jā, tad šis nenuļu rindiņu skaits, principā arī ir šis rangs. Jā, tad rangs B šajā gadījumā ir arī divi. Rangs mums arī ir divi. Labi, C taisnas turveida matrica. Arī viņā var meklēt rangu pēc šī paša principa. Tikai, nu, šeit nav iespējams to īpašību izmantot, jā, bet, nu, saku, tā īpašība strādā tikai tad, ja tas determinants nav nula. Ja viņš ir nula, tad viņš nestrādā. Nu, arī augšā viennieks. Šeit arī viennieks, tātad reiz mīnus 2, reiz mīnus 1. Mīnus 2 plus 2, 0.
Mīnus 6, mīnus 1, mīnus 7. 2 plus 3, 5. Un mīnus 4 plus 5, 1. Tā, tur attiecīgi arī 0. Mīnus 3 plus 10, 7. Mīnus 1, mīnus plus 1, mīnus 6, mīnus 5, mīnus 2 plus 1, mīnus 1. Jā. Un, principā, pēdējā otrā trešā viena proporcionāls, jeb pieskaitot otro trešajai. Mēs trešajā riniņā arī iegūstam visas nulles. Jā. Mēs iegūstam visas nulles. Mums ir palikušas tātad divas nenulas rindiņas. Tātad rangs matricai C mums ir arī divi. Jā, arī šajā gadījumā ir divi.